Jā, lielveikala plauktos ir parādījies man, kam ir mazi bērni, kuram pārslas ir iecienītākais brokastu ēdiens, tad ir arī parādījušās nevilš uzietas Veggie Crush pārslas. Bērni gan patreiz man jāaudzina viņus ēst, nevisai viņi labprāt ēd, bet pa to cits stāsts, to NO NCS Milzu pārstāvs pastāstīs, kā tad ir, kas ir Veggie Crush. Un, cik mēs zinām, arī tur tiek izmantoti pākšo kā izeja materiāls. Sveicināts, Eno, un vārds tiek dots tev. Jā, sveiki. Labdien visiem, prieks. Jā, paldies, ka uzaicinājāt. Iespēja bišķi, kā saka, parunāt un atgādināt par mums, ko mēs daram. Saka, ķeršos uzreiz pie prezentācijas. Jāsaka godīgi, es viņu sagatavoju, ja es kaut kur aizķeršos kādā prezentācijā tad, vai kādā slaidā, tad esmu bijuši piemirsis katru to slaidu secību. Bet labi, tad par Milzu mazliet izmantošu tādu tā kā reklāmas pauzi un pastāstīšu, kas mēs esam atgādinājuši. Rīzē tad mūsu tādi galvenie pīlāri ir. Tad mēs ražojam un skatāmies segmentos veselīgu alternatīvu. Viens no galveniem pīlāriem ir būt... un meklēt inovācijas, tātad un ir sevišķi inovācijas no vietējiem izēvielām. Un kas ir trešais, tāds mūsu tāds galvenais izaicinājums ir tas, ka mēs mēģinām šo tas zinātni arī komercializēt. Nemēģinām, bet principā tas ir tā kā mūsu galvenais uzdevums, ko mēs daram. Nu lūk, tad principā mums ir Milza, ar ko mēs sākām, un tāda atziņa ir tāda, ka ar universitātēm ir jāstrādā, un varbūt kāds nezin, bet tad kopā ar Latvijas Lausienes universitātes, tas bija tā kā starts, mēs izstrādājam pirmās receptes, un tās bija no rudziem. Un tagad mēs arī esam iegājuši arī zirņu tēmā, un tāpēc mums ir tagad divas preču zīmes, ir Milza, kur vairāk vai mazāk tas attiecās uz rudziem, un Veggie ir uz zirņiem. Kas bišķi atgādinot, tad mēs strādājam divos segmentos, mēs strādājam B2C, tas ir tā kā uz galu patērētāja rudziem, konkrēti šajā situācijā ir mūsu pārslas. Otrs, kas mums ir tā kā ir arī interesants produkts, ir saldumi, un tā kā šokolāde kopā rudzi, kas ir ļoti, manuprāt, garšīgi un pietiekoši daudz, mēs tā kā saka, eksportējam. Un otrs, tas virziens ir B2B, jeb arī tā kā business to business. Un šeit no mums ir klienti, kas pērpriekš saviem muslī, piemēram, vai batoniņos liek iekšā mūsu produktu vērīju, taisa pašas savas šokolādes un taisa vispārējo. Bet, nu, par šodienas tēmu runājot ir tā, ka ir divi virzieni. Mēs, protams, skatāmies, kurā vietā un kas kādā veidā attīstīsies, teiksim, šīta nākotne. Mēs skatāmies bišķi nevis ko un kā audzēt, mēs skatāmies, ko un kā patērētājs tā kā mainās, kā mainās vērtības. Un tā vienkāršākā veidā šo te slaidu varētu pateikt, ka līdz 10 gadam, kas saka, mums bija ēst, ir, būs, ja nepaēdīs, nebūs enerģijas, restīvi ēd, tev ir jābūt ar enerģijai. Bet tas, kur mēs skatāmies, kur ko patērētājs un kā viņš mainās, tad vispirms mēs domājam un domāsim par veselību, un pēc tam mēs skatīsimies, ko mēs ēdam. Tas arī ir, principā, tāds viens no galvenajiem. Tur, protams, ir vēl klāt arī tas, kad ir... kā mainīsies arī, vai kurā virzienā mainīsies saistībā ar Eiropas Savienības, teiksim, ne tikai regulām, bet arī tādu zaļo, kā saka, zaļā valsts, sauksim to tādā veidā, kā mainīsies arī zemes apstrāde vispārējais un samazināsies tātad arī gaļas patēriņš, bet, kā saka, lai šīs planētas mēs arī varētu ilgāk dzīvot. Ja? Nu, lūk, nu, tad tuvā bišķi šeit tēmai, tad viens no mūsu, teiksim, produktiem, kurus mēs esam izstrādājuši un palaiduši tirgu, saucās Veggie Crush, un redzat, teiksim, šo te produktu, ko mēs ar viņiem esam izdarījuši, tad, principā, mēs esam iestartējuši veikalos ar sausiem maisījumiem, kas ir ar garšielām, jūs varat izveidot pats mājās konkrēti bumbiņas, burgers, ja nav kādas jūs tēmas vēl atties, ja. Tā skaitā mums arī ir saldētie produkti, ja, kas ir kā burgers vai kā bumbiņu formu vai, piemēram, arī pelmenīši. Un pagājušā gada aptaujā 2020 Latvijā mūsu pelmenīši ieguva otro vietu. Kas saka, jaunie produkti vegāna sortimentā, un mēs piekāpāmies tikai IKEA bumbiņām. Un B2B sektoru arī mēs strādājam, tad tā ir alternatīva, protams, pretī attiecība pret soju. Mēs esam arī kulināri, mēs arī horekā esam.
Horek, tas ir, nu, tā kā restorānos vai kaut kas tamlīdzīgs. Tas, ko mēs esam izdarījuši vai kur jūs varat nopirkt tos mūsu konkrētos produkts, jūs te var parādīt, piemēram, ja tā ieiesiet Cool Latvija, teiksim, pat mājaslapā, tad viņa pirmā bilde būs, tad labajā pusē bilde ir tas veggie, labajā pusē bilde ir tas veggie crush burgers. Jūs viņu varat pasūtīt arī ar Voltu, piegādās par 4 eiro. Gatavs silt un tas arī piemēram Vegstop arī jūs varat dabūt jau vrapā, piemēram, ir iekšā šis te pa 5-5 šajā situācijā atkal arī varat pasūtīt un izdarīt. Tas ir tīri, ko, tas ir viens no virzieniem, kurā mēs esam iegājuši, tas ir tātad kulinārija un ne tikai, kā saka, kur mēs sagatavojam sasaldēts un jūs mājās uzsildiet un tā. Šitas ir, kā mēs saucam, produkts, kur mēs palaidām, tātad visu teiksim, tirgu, varētu teikt tā pagājušā gadā, tā kā Covid bebīši mūsējie, ja, bet jāsaka godīgi diezgan veiksmīgi. Ja. Nu, un otrs virziens ir brokas pārsiņa tēma, protams, turpinam, kas ir interesanti un kā strādā tiešām zinātne, kad runājot ar citiem ražotājiem, saprat, viņi teica, ka mums ir jāatrod risinājums konkrēti kaut kādam citam klientam, tas konkrēti ar zirņiem, jo, kā saka, viņš saka, nolatavs pilns ar zirņu un zirņu miltiem un jāmeklē kaut kāds risinājums, tad mēs teicām, nu labi, mēs varam atradīsim kaut kādu pielietojumu. Nu, lūk, un tad otra versija, tad jā, un vispirms mēs izstrādājam šos, tas saucamās tekstrādo šo te risinājumu ar visu to, ka produkts ir garšīgs un nelūst un cepjams un vispārējais. Un tikai pēc tam mēs iedomājamies uzreiz, ka, ja mēs spējam, nu, kā saka, nogarantēt formu vienā virzienā, tad droši vien, ka jāpaprovē arī ar brokas pārslās uztaisīt. Un tad mēs esam iesaugājuši arī brokas pārslās, kā jūs ziniet, ar veggie cereal konkrēti iestartējām, un kas ir interesanti, arī esam iekļuvuši arī SIAL inovācijā, tātad pagājušā gada, tātad 20 gadu apstiprinājums. Tātad, principā, mēs savu iepakojumu uzlikām šo te New Innovative Cereal, tāpēc, ka tas ir principā bez graudaugiem vispār pilnīgi tīrs, teiksim, produkts. Un attiecīgi, ja pievienots, nu, saglabāja kaut kādus šos te paradumus. Nu, te tādā, bišķi tādā pārskatāma veidā, tad veggie crush, šis te viens virziens ir, mēs ejam tātad maltītes, tātad saldētas vai arī sausas, un otrs virziens ir šīs te brokastu pārsas, kuras mēs te patreizē brīdī darām. Nu tā, īsumā.